Sveicināti! Laipni lūdzu epizodē numur 2. Šodien esmu ieradies arī stundas braucienā no mājām Berners Hall Fishery. Izskatās tā kā milzīgi izrakts karjers, apmēram 10 hektāri. Dzivis ir apmēram iekšā ap 700. Nav daudz cilvēku šodien, un šeit ir tikai par ierasties piesakot vizīti. Nu pat tikai pulkstens ir 12:35, tikai esmu reāli sametis visas makšķeres un sabarojis, jo kamēr apgāju riņķi, ir diezgan ko iet. Parādīšos jums arī pēc tam, kā te viss izskatās, un īsti neredzēju, ka kāda zivs rādītos, bet nolēmu nākt tā kā nedaudz vairāk pa vidu, jo no manim pa labi atrodās tikai viens makšķernieks, man pretī ir vēl viens, un uz kreiso pusi, kur tajā virzienā arī pūš vējš, ir ļoti daudz cilvēku, un es nolēmu, kad es panākšu labāk atpakaļ, jo ir mazāk auklu ūdenī un mazāks daudz spiediens tiek izdarīts uz zivīm. Un izskatās, ir, būs ok, ir apmēr 20, cik mums ir, 21 grāds, saulīte spīd, nedaudz apmācies, bet vēlāk ir gaidāms lietus. Gaisa spiediens ir samērā zems, tā kā zivis vairāk dzīvos pa grunti. Tā kā tā, makšķeres ir samestas, jā, 80 metru attālumā no krasta, tur es atradu tādu diezgan samērā lielu tīru pleķi, tieši aiz zālēm, kas ir diezgan pagaras ūdenī, apmēram metru, un tieši aiz viņām ir tas skaistais lielais pleķis. Mums pūš dienvidu austrumu vējš, un samērā silts, nav nemaz tik traki. Pagaidām izskatās viss superīgi. Un vēlāk apskatīsimies noteikti uz manu spotmiksu, ko es esmu samaisījis un ko es esmu iebarojis, un arī, protams, uz pavadiņām. Bet pagaidām, jā, kā tik līdz kaut kas notiks, tā arī došu zinām. Pagaidām visu labu. Gribēju parunāt ar jums par pavadiņām, kādas izmantojies. Pavadiņas man izskatās, lūk, šādas, varbūt tiem, kas interesējas un skatās YouTube video, tāpatās saucamais Ronnie Rig vai 360. Man viņš ļoti patīk, un uz tā arī es esmu līdz šim ķēris īstenībā, izņemot pirmo zivi. Pirmo zivs man ir uz nedaudz savādāka veida pavadiņas pieķērās. Bet nu, viņš izskatās, lūk, šādi. Te ir galā vienkārši maziņa karabīnīte, kas ir pie kuras parasti vairāk mēs pieķējam pavadiņu klāt, bet šī gadījumā šeit ir pieāķēts āķis klāt. Vienkārši paplēsts vairāk vaļā, lai
lai var uzāķēt āķi, pēc tam pa virsu man ir šitā te tā kā gumijas plastikāta trubiņa, kas pie karstuma viņa saraujās. Uzlikta pa virsu un pēc tam ar savu mazo teikanu vārot ūdeni kafijai. Ar tvaiku es viņu samazināju. Tālāk, ejot uz augšu, man ir maziņā karabīnīte mikro. Un šeit varbūt var redzēt, vai ceru, ka var redzēt, ir neliela gumija virsū, kas to mazo mikro karabīnīti vienkārši viņu atdurās šeit. Un principā es viņu lieku tā, lai viņa it kā būtu tā, nu, pretī pret atskabargu. Apmēram tā, bet protams arī pirms mešanas ārā, kad arī pop-ups ir virsū, tad arī, protams, es iemetu pie krasta ūdenī, pārbaudot, kas tur man īsti notiek. Tālāk man ir virsū titāna nu, plastelīns vai pasta, kā jūs to gribēsiet, lai nobalansētu pop-upu. No sākuma es viņu uzlieku tik konkrēti minūte daudzumu, bet pie ūdens es pārbaudu, cik ātri viņa grimst. Šinī gadījumā man gribētos, nu, lai viņa negrimst pārāk ātri, bet tā nedaudz lēnāk. Tāpēc, attiecīgi pieliekot klāt vai noņemot nost, to titānu pastu, to arī, protams, var noregulēt. Materiāls, pats pavadiņas materiāls, man ir kordes jaunais boom, kas ir fluorokarbons 0,55, jā, ir diezgan nipris, 11,3 kg, bet šī gadījumā man nav arī neviena mezgla, jo man viss ir šeit vienkārši paņemts, tā kā, teiksim, līdeku pavadiņām ar maziem saspiedējiem saspiests, viss ir kopā. Un viņa tur ļoti, ļoti labi, jo tā zivs, kas bija zālē sapinusies, viņa bija tieši uz šādas pavadiņas un pilnīgi neko neaprāvu. Un tad, principā, šeit gandrīz vai var dubultot to visu pavadiņas spēku, kas būtu 11,3, bet šeit noteikti, ka ir vairāk. Tāpēc, nu un, protams, gumijas šito te astīt īstenībā jau nevajag, jo materiāls, tas vienkārši iekrītot ūdenī, viņa spiedīs pavadiņu projām, bet pavadiņas materiāls ir tāpatās tik stiprs, ka viņš pats to dara, bet es personīgi tas tikai tāpēc, lai pēc tam pie svina smuki visu noslēptu nost, visas karabīnītes un, protams, arī, lai pavadiņa nenomauktos man beigās nost no karabīnes. Nu, tālūk, un tāda ir. Protams, arī tā, kad ar tvaiku apstrādā šo te gumiņu, ja, samazina, tad arī, protams, pie tā procesa vajadzētu to āķīt ielikt un apmēram, lai viņš būtu, nu, tāds agresīvāks nedaudz zem ūdens, jo viņš, kad sēdēs, viņš būs šādi te zem ūdens un pop-ups būs augšā, viņš ir, godīgi sakot, uz doto mirkli, viņš ir diezgan agresīvs, tāpēc viņam samērā ātri, kā karpa iesūts pop-up mutē, viņam samērā ātri vajadzētu ieķerties un visam skaisti nostrādāt. Tālūk. Noteikti uztaisīšu arī atsevišķi video, kā šo pavadiņu salikt kopā un parādīšu sīkāk, kas ir nepieciešams, lai uztaisītu šādu pavadiņu. Vēlreiz pārmetu, vēl iebaroju 4 spodus klāt un man ir pirmā prīze rokā. Svērtgirnes viņu nesvēršu, jo
Viņi ir tikai... Viņi ir tikai apmēram 3 līdz 4 kilogrami, bet tas svars nav nozīmes, kad zivs izskatās lūk šādi. Vienkārši fantastiskas zvīņas. Un cope bija vienkārši ideāla, kā gāja kā vilciens projām, signalizācija pa gaisu un uzreiz pa taisno. Ierāvu arī zālē, es nedaudz jo esmu makšķerējis reizēs zālē. Un redzēju, ka zivs rādās manā pusē, bet drusku no manīm pa labi. Bet tomēr arī atpeldēja līdz manīm. Te būs viņa no otras puses. Vienkārši superīgi. Sveiki! Nu tā, ļoti interesanta situācija, godīgi sakot. Aizgāja labā makšķere, sāka signalizācija pīkstēt, bija ļoti laba cope. Sāku vilkt un diemžēl zivs iepinās zālēs. Vēl joprojām makšķere stāv lejā uz signalizācijas un ik pa brīdim iepīkstās, viņa vēl ir galā. Mēs tāt runājam mēram minūtes 20-25 vismaz, bet kamēr es tur cīnījos un darījos ar to zivtiņu, tikmēr zvanīju savam draugam un aizgāju pa gaisu kreisā makšķere. Un te mums ir ļoti kaut kas skaists. Kaut kas ļoti, ļoti skaists. Drusku lielāka nekā iepriekšējā. Šī gan nav spoguļkarpa, bet gan parastā karpa. Un te nu viņa būs visi 11,3 kilogrami. Ļoti superīga. Tikko nosvēru. Un jā, sportiņš bija tīri labs, it īpaši pie praša krasta, kā jau viņas ir, ka viņas nedaudz baidās no ķeseles, bet es ļoti atvainojos arī par troksni nedaudz, tāpēc, ka ir ļoti samērā liels vējš un šeit absolūti nav nekāda piesaga. Tā, apskatīsimies otru pusi. Viņa būs no otras puses, jā. 11,38 kilogrami. Skaistule. Nu tātad, kā jau solīju, parunāsim par to, kas iet manā spotmiksā. Kā jūs redzējat, tas tīri labi darbojās. Jā, tā zivs, kas bija ieķērusies zālēs, tā tomēr es uzkāpošu šitien krastā augšā un mēģināju drusku vēl pavilkt, absolūti stipri tas nebija un viņa atspruka. Un es domāju, ka tas ir tikai pa labu, jo viņa tik tiešām bija sapinusies spēcīgi, bet nu jutās tādi nedaudz lielāk, bet nekas arī iepriekšējā nebija slikta. 11,38 kilo. Labi, manā spotmiksā iet iekšā. No Sticky Bites 12 mm boilers. Šādi te brīnumiņi. Jā.
Nu, pārāk daudz es noteikti negribu likt viņas, bet vajag, lai viņas barojās. Un, ja godīgi, tad ir plus ir tāds, kad es uzzināju to, kad Sticky Bites pa lēto ir veikals šeit, kas menedžē šito kompleksu, tepat netālu 5 minūtes, Total Fishing Tackle. Un es runāju ar pārdevēju un izrādās, ka Total Fishing Tackle, ja, pa lēto pārpalikumus boilas tirgo viņiem pa lēto, un tas ir tieši krils, un viņi to ar to baro zivis. Tāpēc, jā, es domāju, tas, ko viņa sēdu, nezinu, trāpījis desmitniekā, nezinu. Jā, tā, labi, pāris saujas ar boilām, tālāk vecu labā kukurūza. Vecā labā, vienkārši saldēta veikalā, kilograms nopirkts ar kukurūziņu. Es gāžu iekšā, teiksim, visu kilogramu. Lai iet arī kā vizuālais un arī kā, protams, viņas tāpatās arī ir pieradušas, jo viņas to redz ļoti bieži. Tālāk man ir jau sagatavotas kaņepju sēklas. Lūk, šādas te kaņepju sēklas, jau izvārītas un izturētas. Tās man iet klāt arī, tas vienkārši ir mazāks ēdamās kripatiņas, teiksim tā, un tas vienkārši viņas ilgāk tur uz vietas, lai viņas tur grabinās un darās, un viss pārējais ar viņām tur notiek. Un beigās tad iet klāt vēl man arī no Sticky Bites, tāpatās kā boilas ir krili, tad šis būtu krili šķidrums. Un, bet šitais ir tāds mākoņains, kas taisa vēl nedaudz mākonīt. Viņš nav biesis, viņš ir tāds pašķidrs. Un tālāk, tā kā tas vēl man iet klāt. Es domāju, tik būs arī gana, jo tur palicis tagad no iepriekšējās reizes, kas bija tagad pa dienu, ko es saspadoju un viss. Un mierīgi visu šito te masu es tādu sajaukšu kopā. Es tagad ielidināju 5 spombus uz vakaru, vairāk es nelidināšu. Bet ir kā, cik es sapratu, šeit zivis peld grupās un var būt tā, ja tev ir viena otra cope, tad tur ir grupa ar zivīm un viņas vienkārši tevi ātri vien iztukšo, bet es labāk tad pieturos pie tāda, kad labāk drustīt un biežāk. Un lai nav tā, ka tur beigās es neko nenoķeru un vienkārši atstāju kosmosā tur uz grunts neapēstu paiku. No, un beigās man izskatās lūk šāds te spodmiks ar visu šķidrumiņu, ar visu mākonīti. Nekas īpašs īstenībā, 3 vienkāršas sastāvdaļas, bet nu, acīm redzot, viņas strādā. Tālāk, protams, būs nākamie rezultāti, jūs par to uzreiz arī uzzināsiet. Sveiki! Viss darbi sadarīti. Godīgi sakot, pēc tādas nevisai jaukas dienas pazaudēju 4 zivis šodien. Visas sapinās zālēs un nedabūju vienu krastā. Tad nu tikko beidzot 10-15 minūtes apakaļ bija akal cope, vidējā makšķere. Nolēmu uz vakaru iemest vēl 4 pombus. 15 minūtes vēlāk vidējā makšķerē aiziet. Jauki tas, kad zivs neiepeldēja zālēs un es piegriezu spolas ciešāk, lai nedotu tik daudz auklu uzreiz ārā, lai nespēr nekur ieskriet. Nu, tagad apskatīsimies, kas man te par dāvanu ir kaut kas īpašs. Ajajaj, kāda viņa dzīvelīga. Ai, viss pa gaisu.
dabā. Baigi dzīvelīgi, uzliesim vēl ūdeni virsū. Varbūt, lai nomierinās. Te nu viņa visa ir 14,53 kg. Parastā karpa. Priecīgs esmu bez gala. Zaudējot 4 šodien un 5. Beidzot krastā dabūt un 14,53 kg. Esmu ļoti, ļoti priecīgs par šo. Ļoti priecīgs. Apskatīsimies otru pusi. Te nu viņi ir priecīgs bez gala. Tagad laiks pāris fotogrāfijām. Sveiki, labrīt! Šis man rīts ir mans pēdējais no sesijas un apmēram 2 stundu laikā es beigšu copi. Šorīt atkal nakts bija klusa, tāpēc nolēmu no rīta piecēlos arī ap 6. Bija ļoti liela migla un nevarēju neko īsti redzēt, bet sāka pūst vējiņš, aizdzina miglu prom un es nolēmu izdarīt tāpat kā vakardien no rīta. Ievilku visas trīs makšķeres. Pārmet viņas par jaunu ar jauniem pop-upiem virsū un saspadoju pa virsu apmēram 5 pompus arī. Zinu, ka īstenībā to nevajag darīt, jo tas ir tas laiks, kad ir cope, bet vakardien tas strādāja un šodien arī. Dekur man ir atkal ļoti kaut kas skaists un ap vidējā makšķera šoreiz arī. Šo karpiņu es nesvēršu. Viņai šīs karpiņas ir nesen tikai ielaistas šogad. Un apmēram viņi ir apmēram 3-3,5 kg, bet godīgi sakot, tam īsti nav nozīmes, ka viņa izskatās lūk šādi. Vienkārši fantastiska spoguļkarpa. Ļoti, ļoti skaista. Skaistām zvīņām. Vienkārši superīgi. Parādīšu jums otru pusi. Vēršu ūdentiņu. Jā, un kakā viņa ārā tieši to, ko es baroju. Var redzēt, ka viņa ir ēdusi tik tiešām ej, kur iznāca ārā kukurūza, manas krill boilas un arī kaņepes sēklas, tā kā viss strādā. Tā, te būs otra pusīte. Vienkārši fantastiska. Yes, rīts ir izdevies.